Svētdienas panorāmā stāstījām par kādu cilvēku, kurš apveltīts ar tik lielām darba spējām, ka vienlaikus spēja pildīt vairākus pilnas slodzes amatus. Tiesa, nevienā no darbvietām viņš nebija sastopams. Andreja Filipova darba gaitas raisīja pamatīgas diskusijas sociālajos tīklos un radīja loģisku jautājumu, kā tas iespējams. Par to, vai šāda situācija ir normāla, atšķiras arī politiķu viedokļi. Uzrunājām ministrus, kuru pāraudzītajās jomās Filipovas darbojas. Temat turpina Kārlis Roķis. Pie labi apmaksātā darba pasažiera vilciena Andrejs Filipovs tika laikā, kad satiksmes ministra posteni ieņēma Uldis Auguls. Tagad Auguls ir labklājības ministrs, bet Filipovs šīs ministrijas pakļautībā esošās nodarbinātības valsts aģentūras sabiedrisko attiecību nodaļas vadītājs. Auguls Filipovā saskatīs augstas darba spējas un tas, ka viņš vienlaikus darbojas gan sabiedrisko attiecību, gan mediju jomā, nesot šķērslis. Tās darba spējas, kā ir Filipovam, nu es neesmu redzējis pietiekoši aktīvi, īsti nesaprotot pa kuru laiku, bet savus darbus viņš paveicis visaugstākajā līmenī. Lai gan iepriekš valsts kancelējā Latvijas televīzijai norādīja, ka praksa, kad cilvēks var atrasties vienlaikus vairākos labi apmaksātos pilnslodzes amatos, nav normāli, auguļu uzskata ir citi. Nu, acīm redzot, ir arī citiem ierēdņiem ir jāmācās no tā tiešām, kā var produktīvi savu darbu, kā var organizēt pirmām kārtām un kā var sasniegt produktīvi rezultātus vai paaugstināt savu darbu produktivitāti. Un, manuprāt, nav svarīgi, vai cilvēks sēž kabinetā un rupi sakot urbina degunu un gaida savu darba algu, bet tiešām svarīgi tas, ko cilvēks izdara savas darba dienas vai diennakts laikā un tiešām nodrošina šo darba kvalitāti. Tikmēr satiksmes ministrs Andrejs Matīss uzsver, lai arī viņš ministrijai pakļauto uzņēmumu iekšējās lietās nejaucas, viņš aicina uzņēmumu vadītājs pievērst lielāku uzmanību efektīvai cilvēku resursu izmantošanai. Protams, es aicināju visus kapitāla sabiedrību un uzņēmumu un iestāžu vadītājs pārvērtēt to, kādas ir šīs lodzes un tiešām šie cilvēki visi ir nepieciešami un vai viņi, teiksim, pilda pilnas slodzes darbu un nodrošina tiešām adekvāti atdevu par to atalgojumu, kas viņiem tiek maksāt. Bet tas ir katra paša kapitāla sabiedrības atbildība. Tiesa no rītdienas Filipovam būšot par vienu darba vietu mazāk, viņa pienākums pasažieru vilciena dzelzceļa projektu vadītāja amatā turmāk savstarpēji pārdalīšot citu uzņēmumu darbinieki. Kārlis Roķis, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.